Re, viss ēters ir te! Līdz visam izaug soli pa solītim. Tieši tāpat arī bruņotajos spēkos sāk ar mazumiņu, sāk ar pamatpakāpēm, sāk ar ievadu. Un jaunsardze ir ārkārtīgi nozīmīgs spēks, teiksim tā, lai sagatavotu patriotiski, sagatavotu savas valsts aizsardzībai jauniešus. Un to mēs arī vēlamies šobrīd nedaudz ieskicēt. Mūsu kolēģi Ilze Skudra ir devusies uz, kā jau minējām, uz epicentru arī brīvības pieminekli un par jaunsardzi arī runās. Labrīt, Ilze! Labrīt! Jā, tik tiešām valsts svētkos un šorīt uz sarunu esmu aicinājusi jaunsardzes centra direktoru, pulkvežu leitnantu Aivi Mirbahu. Labrīt! Vispirms jau tad jautāšu, kā jaunsardzes centrs ir mainījies līdz ar valsts aizsardzības mācības ieviešanu? Kopš 2018. Gada Saeimas lēmumu par valsts aizsardzības mācības ieviešanu vispārējā izglītības standartā, tad jaunsardzes centrs tagad nostājies uz divām kājām, ja kādreiz tā bija viena tikai jaunsardzes interešu izglītība ar jaunsardzes paraugu programmas realizēšanu, tad tagad jaunsardzes centrs realizē arī valsts aizsardzības mācību vidējā izglītības standartā. Mācību programma tad ir izstrādāta, kad ir plānots to ieviest Latvijas skolās? Valsts aizsardzības mācība tiek jau ieviest pašreiz. Pagājušajā gadā noslēdzās pilotu projekts, un tad tagad līdz 24. Gadam valsts aizsardzības mācība ir kā obligāti piedāvājumās izvēles priekšmets. Tas nozīmē, skola piesakās, jaunieši vēlas nākt, un jaunsardzes centrs piedāvā šo programmu. Savukārt no 2024. Gada tad Saeima ir lēmusi, ka valsts aizsardzības mācība būs obligātais priekšmets visās vidējās izglītības iestādēs, tātad gan vidusskolās, gan tehnikumos. Varbūt pastāstiet, kādi ir tie galvenie izaicinājumi, ar ko jūs saskrieties šobrīd ieviešot, un kādi varbūt varētu būt no šīta 2024. Gada? Ir jāsaprot, ka valsts aizsardzības mācība ir apjomīgs projekts, ja mēs to varam salīdzināt ar tādu astoņkāju. Viena kāja tad ir infrastruktūra, viena kāja materiāli tehniskie līdzekļi, finanses, mācību programma, metodiskie materiāli un tā tālāk. Bet tāda svarīgākā un pašreiz trauslākā kāja ir jaunsarga instruktori, jo, lai realizētu valsts aizsardzības mācību kā obligāto priekšmetu, kopumā būs nepieciešami aptuveni 300 jaunsargi instruktori, lai pasniegtu valsts aizsardzības mācību visās Latvijas vidējās izglītības iestādēs. Tātad ir kopumā pagājuši 3 gadi kopš ieviesta šīta mācība, bet joprojām sabiedrībā valda diskusijas, varbūt arī daži stereotipi. Īsumā pastāstiet, kāpēc būtu svarīgi tomēr ieviest šo apmācību. Kas mums ir jāsaprot, ka Latvijas vēsturiskā situācija, kur mēs 50 gadus esam bijuši okupēti, un ģeopolitiskā situācija, sevišķi pēc Ukrainas krīzes, diktē Latvijai, ka mums ir nepieciešama visapturošā valsts aizsardzība. Un līdz ar to valsts aizsardzības mācības ieviešana mums atrisina divas milzīgas problēmas. Pirmā, mēs varam aptvert visu sabiedrību, tātad 10. un 11. Klasi vidusskolās vai 1. 2. un 2. 3. kursu tehnikumos. Tātad mēs varam visai sabiedrībai šīs trīs pamatlietas, kuras mēs valsts aizsardzības mācībā vēlamies iedot, proti patriotismu, jeb piederību savai valstī, zināšanas, pamatzināšanas, kā aizstāvēt savu valsts krīzes situācijā un praktiskās iemaņas, kā aizstāvēt savu valsti. Tāpēc ir nepieciešama valsts aizsardzības mācība. Un jaunsardze jau kopumā ir tāds ļoti labs atspēriena punkts, iespējams, kādam veidojot arī savu turpmāko un tālāko nākotni, iespējams, militārajā jomā. Jā, tā mēs ceram, bet vēlreiz vēlos uzsvērt, ka valsts aizsardzības primārais mērķis nav sagatavot Nacionālo bruņoto spēku karavīrus, bet gan veidot pilsoņus, kuri ir lojāli un sajūt šo piederību sajūtu savai valstī. Piemēram, ja pēc valsts aizsardzības mācības un vidusskolas absolvēšanas students aizies uz augstskolu un kļūs pēc tam pa pašvaldības vadītāju, mēs arī būsim ļoti priecīgi, jo mēs zinām, ka viņš ar šīm patriotiskām jūtām savā pašvaldībā arī sēs šo patriotismu sēklu un iespējams tas nesīs vairāk
pievienoto vērtību visapturošai valsts aizsardzībai nekā viens karavīrs, kas būs aizgājis bruņotajiem spēkiem. Bet šai pašā Elfs vilcienā, protams, mēs priecājamies par katru kadetu, kurš aiziet uz Nacionālo aizsardzības akadēmiju, mēs priecājamies par katru vidusskolēnu, kurš aiziet uz Oskara Kaupaka vidusskolu, mēs priecājamies par katru bruņoto spēku karavīru vai zemesargu, kurš ir nācis no jaunsargu rindām, protams. Jūs jau pieminējāt, ka tātad apmācības programma ir gatava šobrīd, ir vairāk nepieciešami instruktori. Kā jūs varbūt uzrunātu potenciālos instruktorus ar kādu aicinājumu stāties šajās rindās un, kā jūs arī minējāt, apmācīt ne tikai militārajām zināšanām, bet arī varbūt jauniešos sēt šo patriotismu? Tad, ja jūs vēlaties stabilu un konkurētspējīgu atalgojumu, ja jūs vēlaties interesantu un daudzpusīgu darba vidi, atbalstošu kolēģis, un manuprāt, pats svarīgākais šo sajūtu, ka tu esi sastāvdaļa no kaut kā liela un svarīga, tad nāciet un pievienojieties jaunsardzes centram un kļūstiet par jaunsargu instruktoriem. Informāciju jūs varat atrast gan CV online, gan jaunsardzes centra mājaslapā un citos medijos. Nāciet, nebaidieties un kļūstiet par jaunsargu instruktoru. Šodien Latvijai 103. Dzimšanas diena. Kāds būtu jūsu novēlējums? Es gribētu teikt, ka Latvija nav nekas abstrakts, bet Latvija ir tās iedzīvotāji. Tikai tā, kā mēs sapratīsim un cienīsim brīvības pieminekli, kā mēs novērtēsim brīvības cīņas un Latvijas valsts neatkarības iegūšanu. Mēs esam Latvija. Mēs tās iedzīvotāji. Kāds būsim mēs, tāda būs Latvija. Katram jāsāk ar sevi un neticēsiet, bet pēc pāris gadiem jūs redzēsiet.